Ai, žēl, ka tad es nebiju no sākuma uzņēmis video. Kristev, atkal mikrofons apjusies, vai tu vienkārši tas nevien iks šodien? To ir nometīs atkal. Ko Fernandes tādu pateica? Beidzāt? Beidzāt? Kā? To? Vienkārši jā. Nerunā. Ej, dīk! Nugget. Navi? Ko viņš tur? Captain's mode. Es pa Nugget. Tas tur atnešu jūtu aizskatā, Andri. Bīn. Andri, es kapteni. They're gonna ban someone. Tā vai uzķerni rītīgo komandu. Davai. Čēns, dāzu, škotlis! Nē, paņem, normāli pieņem, paņem. Phantom Assistant? Assistant? Assistant. 5 seconds remaining. Assistant, no? Phantom Assistant. Assassins. Bad, bad, bad. Kā jūs pamanījāt, es ļoti ienīstu dūmus. Man neveic, ja man patīk dūmus. Atkal nav tas pats plaks, kas tur bija jau tiem. Nē, man agres kādās. Nē, bet kreisā pusē tiem plakšu tās pats. Jā, jā. Man rādās tā bilde vēl ko, jā? Trešo reizi jau. Jebā zinā. Tas izklausījās dīvaini. Un vēlprojām izklausījās. Medo man nekādu sūdu šoreiz. Tas ir bevaulēt. Kreisā no vienu izpanājās vēl kaut kādu tur daļu. Viņa neizdara tā, ka tu nobeno to, ko grib ņemt, okei? Es tur šoreiz lasīšu, kas jādara. Kā jā, kāpēc līdzi? Tāpēc kaut kāds brūt modelis noabonots ir... Nē, Sterile Blades. Tāpēc, ka tas ir, blē, nākuji pārāk OP. Un Phantom Assassins nav OP? Nē, nevis OP, bet es nezinu īstenībā. Nobeno vietu, nobenojas vēl viens. Jā. Storm Spirit! Nobano vienu, saņēm otru banu pa velti. Kā varētu būt, ka tu nobano, teiksim, to un viņam counters? Puč! Teiksim, Rikijs tad arī Brugmantaris nobanojās. Invizu varbūt kaut kādu banojas. Mirana. Es nezinu, kāpēc spadžu papikoju. Man vienkārši šaut. Ir es nezinu. Fermeni. Kris, man tev ir divi priekšlikumi. Nekro, PA vai Brickle? Brickle vēl nebūt. Nu, ko viņš grib, es prāsu? Kurš? Kur tu spairāk? Brickle, jē. Ir gais, gais. Nes kāds būs teams. PA labā. Nu, ja nebūs tādus hardcarys, tad Brickle. Ah, mums jāpiko? Jā, šepsi. Labrīt! Ah, skaidrs par šķi kā tas ir. Man vienai smugs zirtiņš. Jā, mums tiem zirtiņiem. Nu jā, tādā veidā, kā tu to domā. Es jau par neteikšu, ko viņš ir uzburts. Uz ponijiem? Nē. Uz ko no? Nabaga nekarpils, bļa. 5 seconds remaining. Soon they will ban. Akal. Viņi bano. They're banning, banning, banning. Es par jāpilur, vai man vispār vieta ir šitā video uzņemšanas. Ui, jā, man 300 vēl ir. Aizdomā. Man uzim, te video ir 2 terabaiti jau, aizim. Idiots! Otro reizi jau pēc kārtas. Tu teici, ka tu skatīsies. Es jau... Vai kā jāpiko atkal? Jā, bet angļu valodā. Nē, pirms man angļu neatkoņu. Tik un tā šo aki.
5 seconds remaining. Reserve time. A jeśli nie byś padł na niem, Shiro? Tak się slajd. Padniem z random. Может, Краша, вот в чём? Что, блядь, нафиг Магнус, я, блядь, Мони Патч? Что, блядь, идиот. Он фермер, я-то не пью, не пью с Линкенс, блядь, не знаю, что мне... О, смогрит. Я что, та и думаю, как бус, да? Да, пью с Линкенс. Я уничал. Не можу потом пікати жанруна, але, бля. Ти у нього пікати. Пілний флокс, бля. Пілний. Enemy teams turn to pick. Дим, бля. От, ман, до світа, бля. Не ку. Мій. Там є Брисус. Крисо. Окей. Він слаб спелер, він. Окей. Дадлам. Он спал лапс, то тур суд мау. Пейдж, доктор. Я. Угол, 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 угол. Пага, пик ставит, ты точно? Я. Enemy teams turn to pick. Кам, ман? Я. А Блэйд мел пред бля вич доктор, мич на бадзи, ну мис. Ну бля, гриф был с фермерем. Пидот, фермер, спелес дюре за вен, вена дена. Tagad būs bans. Es zinu. Jā. Es Viper, Viper banošu. Man jums kāds cits? Ko es spēlēšu? Ar blēd, nu to, ko tu nahuj negribi spēlēt. Es tev lūnu došu. Ej, divi! Un mēs ceram, ka ņakal visi izies vienkārši. Tu neko neņems, tevi paņems. Jā, pakaļā. Kaut tu... Nē, es zinu, ko es negribu Elvinā spēlēt, točinu bez Z. No. Fucking Juggernaut. Midders viņiem ir, viņiem ir supports, viņiem ir carries. Būs kaut kāds tontons viens un... Vēl viens kaut kāds hider. Kaut kāds vengu paņem mani. Nu, blē, ko tu domā, ko es tev ņemšu? Fucking, es tev teicu, kur es zinu, kā spēlēs. Es tak negribu spēlu, pap. Ranked. Nu, ko tik ilgi var pikot? Ejo, ejo, veci, ko tu gribi? Es gribu to. Nē, nedabūsi, ko tu gribi? Es gribu to. Nu, nē, to tu arī nevar dabūt. Ko tu vēl gribi? Ej, dīvs. O, dīvs, tikai nevrāj. Bēr, sambo. Tā, viņiem ir kontūrs. Pag, kas viņiem vēl ir? Ko viņiem vēl vajadzētu? Viņam damage ir, tontos arī. Super, kur es arī midars ir. Midars ir. Vien range vajag banot. Tu Juggernaut nebanos? Pat Viper var. Man draus vairāk. Man kas draus vairāk man nepatīk. Man vispār piedies. Anda, tu smagi sapsies. Tikai divas reizes? Jā. Un divu spēļu laikā tikai trīs reizes. Tas jau tā, normāli. Jā, protams. Šitā jau trešā spēlē, katrā spēlē pa vienai viss kārtībā. Es ņemšu, ja viņu paņemis, bet es nezinu vēl kādu mideru. Es ņemšu, ja viņu būtu nobainojuši venžu. Šis viņa omnināja nobarnoja, mans jau trīs ir, bļēd, nahuj, mīlī. Reiži tīpā. Healers. Ej, jāuzspēj skaut. Es spēlēšu tā supportinies kēdītājus. Oj, nē, jā, viens. Tikai ne to pakaļ. Ak, dievs. Bez tutors. Kāpēc neviens padžu neņēja? Kā tev liekas? Es domāju, ka Krašu gribēju savu pāģu, es gribēju ar Kento. Davai! Vēli! Svapoties nevar?
Oh my god, it's almost time! Where are you seeing your lap? Oh, dude. Malago. Blood shall spatter. Ozes, mums viss ir cīstiņi rādās karogi. Nu jā. Varat nopauzināt un pateikt, ka es nekuļi ir restartējumi. Atkā? Man labo. Man ir izga paši karogi. Nav parupā. Tas bija jā, tas bija viķtāk. Vēl tam caudu cīsti. Nu, es nezinu, tie cīsiņi izskatās dīvai. Divdomīgi, es pat teiktu. Šī jau tāds ir ideāl. Ir ierakstīt. Cīsiņi pārtīs uzrakstu bēkāns tīkot. Jau, maidus palaid spēle, kāds apstādinē. Viņi jau nepalaidīs, ja viņi grib punktu. Kā tev liekas? Padarīt. Kas tas stulps, ej? Mirlāni. Pakal stones palaidu. Es nevaru pauzēt. Mirren var. Aha, stone. Kas mēs pikojām pirmajā vai viņu? Mēs. Tā liekas. Man neliekas, ka viņu. Man liekas, ka bija niķa. Reizē tikai pirmo. Kurš pirmais paņems? Grib vini, piko viss invies. Grib papis, piko viss invies. Ok, welcome back. Ir jau apakaļ. Ej, nu... Viņš doktors apstādīja bezjēdzīgi. Yes. Starri, tilo. As I wish. Just enough time to make a cup of tea. Yes. Jā, tas ir kā pro blok. Tā kā esmu instants, tā kā tu vēl. Jā, man arī instants. Es pēršu tālāk bišķi. Ok. Es neredzu, ka esmu. Tā kā tu nobloķi, jā. Tikai neizmirst, ka tu šoreiz esi maza meitnīte, nevis liels zvērs. Man ir liels zvērs apakšā, bet rakaļ. To nav viņa. Man ir. Jūs, es esmu tik lēns! Visam bet skill? Jā. Ar saviem 300 movement speed, man 208. Es 300 skrīt. Es aizbiedēju. Vīrāji. Tā, mums ir destruktors un tas rots. Mums ir divi supu. Nē, mums ir trilēns. Trilēns. Paš, mums ir tas vien. Ak, ties izmanto. Kāpēc man trādījās varavs labāk pastāst? Yes. Viņš labāk dienā, lēska to un visu slūdzēt. Nav nav, spēr. Tu dzirdi? Ko? Jā, tu, es tev super. Man tā piederis, man vairāk pārmlai. Es nebāju viņu taisnāk. Mani nūdīju, māstīt. Nu, tad nešauju viņam vispār. Nē. Man kāds trīs īšķi, kad ir. Man viņš doktor. Simt punkt kaut kādu random savācās no kaut kādas vietas, un bē. Atnāca zupā, kurš bija rankeļ. Oh, yes.
Блядь, их мать, Педро. Петро, Коттерман. Бэд, бэд, бэд. Эй, Диш, Аксис, ну мам. Ну, репорт. Най, красиво. Ja es būtu ātrāk dabūjis savu otro spēju, es būtu dabūjis to disruptoru. Viņš aizmuk, maita. Es uzzīmēju, jā. Jā, jā. Man ir zābaks, jā, kas nav normāli. Man ir refreshers, es viņu būtu atlīdz. Būtu man dātels un šitais lātors. Ziņiem nospēk, es noliku tur. Laistība. Viņš man ono, viņam piektais, man ceturtais. Tur mēs nepamanīju, laikam. O ne, viņam ceturtais. Tu varēji pagaidīt man, bet labi. Mana vienkārši tev tevi nav vairāk. Nezinu, pus ap. Fucking creep, bļa. My blade sings. Lightsabers. Mhm. My horn and hoof. Jā, viens. I fear no beast. Nemám. Bude mám jisté, jak to když. Bez stan, potom. Ten vej. Tady je. Bude stan, který slab dásky to. Bļā, viens nepaspēja uzlikt, nu. Esi jārā. Davai! Kas tas bija? Tu bija kill? Jā, bet kas tā pa skaņu kaut dūm bija? Zibens. Tas bija tavā galā? Nezinu, bet es katru reizi redzu, ka Mirāna bulšoja. Baks? Baks centrā, jā. Smuk. Es krāšu manu stanam. Redzēji tagad būt? Kā? Es neskatījos. Man stormiņš mīsā. Tā man tāt arī otru daļu ir jau. Man pēdējais daļu. Bļā, fermeri! Kas? Ej, dīrs! Kas? Fucking kurjeru apcēlu. Ot, kas ir, bļā? Sorry. Sorry. Man PC. Tā lai tev PC, bet pelnīt. Ieskrietīs. Tevi tango ied. Es jau ēdu. Idioti. Pārvērtēji sevi. Stāns tas jā. Nē, es. To speciāli dar. Man vajag lāski. Domā, man nevajag. Te vairāk un tā. Un man tad jebišķiņ mā... Ai, tu jau nav viens krīpes, te. Stormiņš mīsā. Mēs tos batam tā oriznesīs. Cik mums ir viens bušs bijis? Venga apriedos. Kur jā? Ok. Stano... nav man stano. Spirit, bļa. Paldies. Sveiki, mīsā. Uznojies. Labs, kentaurīgs. Es... Jā, bet nu... Mēs divus pazaudējam. Nē. Nē, stano slonis labs. Viņa nebija nekā drūna. Nepamanīju, jā. Up, the interruption, sir, but it's a phone call from your middle tower. It says it's being destroyed. Es top nāku.
Man ir 2-2-3 pagaidā. 2-2 man ir. kas tur ir jums topā? 2 staneri? Jā. Jā. Kur ņems? Šo pirmo. Ņemot, es. Tuvā. Es stanu mēģināšu. Nenomirst. Man ir ūlps. Nu, šreiz tā vairs vispār nav pasis. Blē, es visu varu nu, nezināt. Kas tā atnāk? Tā, kas tā, es veidu nopustavu. O, meka. Tu būs. Īsti mārā pakoj patanku. Man dzīves atķēnošanās, vispār par neveik tā. Ir mēka. Man nākam līdz mīto. Ejam džanglo, paņem to lepīlē. Svapoj. Jā, viens, nevajadzēja svapu. Stanu dzīvē uzkrīt. Es negribēju stanot, tas bija nekrīt. Jā, bet man nav stans. Tev ir vēl. Zēņ, tu trīs. Kā tam stormam? Neviens nelienē ceļā viņam. Puķam. Aizpīvers. Man, tāpat. Vai nemīst. Aizpīvers. Gājām, tisek. Svapoj. Kaut kāds džukus davai. Stormam nav mana vismaz. Beidzot. O, tas bija. Sentīšam palikt. Tu labi, tu man izdāv dzīvību. Es zinu, tāpēc jūs to dari. Netīšam mums pēc kultās. Kā ir šāds man te? Paldies, dabūt teikt. Paldies, divi izdāvšanas ultimā. Līdz kā viņam vēl nopisa to tur botu. Un es nomirs. Kāds viņš bāzā pēlē? No pēlē, jā. Viņš pats varēja gandrīz nomirt, ja viņš būtu vēl uzšāvs pa mani. Vēl vienu reizi. Nav tik šķitī. Būt. Mana būt, nākšie būs mēs. Es mēkas. My own stomping grounds. Bones to crush. Es rādu, vīrenā iet uz bāzi un saka, tu esi papu. My steel thirsts. Nu, ir bišķi paformāt jāatbūtas vengārdus. Iet midā vai topā palīgā? Nu, topā bāzi. Topā midā nevajag. Es vēl kādu pēnu pasīšu. Es iešu no muguras. Pagāj mani, es dušu stanu būt. Tikās man jau ir svaps. Svapošu pohlīt kaut zinu tauvēt. Es svapošu. Nāc tūlumā. Tikās. Būs svaps, nāc tūl. Rādzi. Nais. Temiņš. Aizsūt mēs to pusu aizsāvu.
Five Steelers bija ielīdzi, bļi, nahuja stormā un nāc vienkārši man izdrāt. Radiant structures are fortified. Jā, viņš fan papi. Tā vajadzēja uzklēkt, tas būtu uz ultu izsauts. Jā, es neiedomāju. Nē, varbūt būt, ka... Nē, bet stormam bija full man. Nāk, man ir stans. Stanoju. Es arī. Labi. Divi stāni. Sorry, aizvies topā. Man to būs mana būt. Paldies. Man atdarētu botulis, ja. Nav man izpā. Tev nevajag. Stānu mums vai? Es nezinu, tev pietiks. Svaps ir atkal. Bet nu no mani. Man pietiks. O, asvap. Ja jums vajag ātru, mums sakiet. Iedu. A, nē. Kaut kas un nenostas. Nā. Tas jau bija tikai spiešanā atsaktēs. Jā. Bet viņš arī uzsit. Ja jūs izskrienat cauri un palēliniet. Kaut kāds 60. Tā mani mani būtu. Puis slows. Kur viņi visi? Es nezinu. Man ir diezvaļ kā. Viņam nav tādu, kas varētu ņemt. Your bottom tower is under attack. Man ir varētu ņemt. Mājums Steelers. Tu tā noādi. Viņš te pazūr. I'm over here! Tā ko tu vāk nevar, kāpēc viņam nevar uzlikt? Kas tā? Viņam nevarēja uzlikt slow. Viss nav tā. Your bottom tower is under attack. Jā, uzliks stun un... Jā. Jā. O, ult. Mega. Mana būta. Strāpī. Vienkārši silence, ha neko nevarēja padarīt. Palīdz man. Atliek. Jā, palīdzat. Ir neredzinīt. Ai, mēs kam pasējot apakaļ, ejot. Ai, es par nomu atminēju. Kaut ko grib reportot. Bright Kings te. Šķiem divas dzīvības, tā nav ko. Nākošais, kas man varētu būt, būs urna Irja, paģem. Idā. Pēc ar paģem ir urna? Kudīs of defense. Jā. Nākošo. Skatīju. Man nav. Jā, nav urna. Ā, nu vēl nav, jā, bet šo ņemt arī. Jā, es ņemšu, jā, kāds ņemt. Urni, pēc Hood of Defiance. Es jau ņem Hood of Defiance. Nu, tu man pakaļ, ka ņem. Bled. Man poči, ka maigi viņa nāk viens. Pagaļ. Labi, ņemšu jau cik. Kūko. Man nav tik tā. Slapoj. Man viņš tepat bija. Skills. Es domāju, ka viņš mūks. Bet nē, bet... Storms. Vajag ultu, sakiet. Diez, tas mīrs. Pātri. Jā, šī stāks kāpēc. Es ieskrēju vienkārši tur. Strato. Mīrs, saka. Nav mana, nu. Ja ko man nevar nāk? Tu vajag kaut ko manis atjaunošu, nē. Oči? Pārmaiņ, tas tur sūdz. Vai būt? Nē. Puzētis to lēno. Slow, jā. Dālā. Jā, vien tad vēl būt. Pardon the interruption, sir, but it's a phone call from your middle tower. It says it's being destroyed. Nebūs, ble, mauk. Viņam arī to, ka man bija čaiz mūs. Your middle tower is under attack. Hey, forget about it. Middle tower, take it off your Christmas colors. Jā, viss ir kalorīzes. Vien bīsti, ble. Sāpo šito. Jā, bet tur... Ā, puču. Viņš jau apstājās, high ball! Visi, viņš skrien. Es kā nu pienāks tuvāk tā apstājās. Tad es varētu būt šo šo šo. Red Kings aizgāja mājas.
Tas nav īstais. Tas arī nav īstais. Jā, nav. Bet tur ir īstais. Maita! Svapoj! Ja noķis. Nevar noķert, vienalīgi, ka tas būtu. Jā. Es esmu nes. Tur atsaus vairs ir patik. Jā, jā, prom. Uzmanīgi. Yes. Maik, o, zin, ko vajag ātros būt. Šopoj, ir noķerši. Dievs. Pat sajūt, man jau visu laiku mana būt. Kāpēc es nesu vienu, brē? Come on, kā... Čapis jau. Mogura. Ah, ult. Nācās tankot, lai pārējiem nebūtu sūdi. Ok, Miran, tu trāpi gulfes. Zin. Nē, tie stiprās. Es domāju, skatībā es aizbūšu. Nope. Aizmaki? Nē. Nope. Es izmantoju pledžu to ten. Netīšām magic stick. Headshot. Ne. Nepiefiksē, ka Miran ult izlaka. Nuģi. Aizmirst, ka pārtrauc arī tie 6 sloti. Mērķis ultims. Mācība! Mūs dzīvo, mūs mācās. Tas mācās. Guys, you need to defend here. Mēs ar top apšot apkārt. Your top tower is under attack. Tā laikā atrodas būtas. Un noķer. Šī... Tur vajadzētu blinkt, ja var pieblinkt. Lenkot nedaudz pārtā, lai tev ir reikā. Izdvīgāk puši tik nopirkt. Bet tur nekancelojas tam trīs sekundēm. Jā, arī Agatam cesteris var, bet... Evo, kas tur nāk? Kas tur nāk? No, kad tas tur nāk? Jā, ultimāts uz viņu vienu. Bezēdī. Mums jau viņas nomāk. Aizmēr! Kā drīz aizmūk arī. Sorry, ka pielīt priekšu. Man nevis skatība, es neskatījos vienkārši, ka tu tur arī esi. Stand pus. Mācis, ka uz šiem. Paspēj nopirkt, uzmēs. Es tev būtu viņš tā tā viņš bēg. Viņam nav mana, lai... Davai! Yes, malas! Jā, viens mirena. Tur ir ļoti lotas futčāls, ja tu var kaut kādu... Viņam nav. Mēs džampam ir. Viņam mani nav tam čam. Vai, your bottom tower is under attack. Pamos, pamos, būs ar no tā mums. Ai, cerēju, ka pārķeršu. Mēģinās no zaudēt. Mane beidzās. Davai! Nalivai! Man ir blade mails. Tā. Man vajadzē. Blinks tālāk. Oj, es trīs dabūju atlāk. Es divus dabūju. Tālāk. Es arī divus. Nice. Mīda defaujas kāds. Tu? Nā, es nopirkšu teleportu. Nopērts. 11 sekundes. Ievaigi. Nu, storms topā. Tak pa trījiem, bumbā. Visiem naudu vajag bomži, blēt. Man jau blinku vajag. Nē, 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 kujā, kujā, kujā.
Aiziešu mājās. Es palapīju tādēļ. Džungļi pa mazu priekš mūs visiem. Ja, viņiem atkārši džungļi stīri. Lai stīlies. Nu, kas? Mirana! Mūts. Ja vajag, es izmantošu ulti. Man nevēl ulti? Iedal man ulti. Nebūt. Nē, viņš aizmanu. Nu, kā tāpēc aizmanas. Neskrēju viņam pakaļ vēl. Labāk, vēl. Those sods, we got them from the tower. Mirana, ulti. Man zanāk, pasaka. Mirana jau arī. Ko es varētu viņus paskanīt, ja zanāk? Fuck, dievs! Double damage došas paņēt. Viņam bloodstones ir. O, kāds damage bija. Nice. Ko tu dari? Davai! Nu, taisa. Nē, nē, jau tu, tas fermiers, ASA jau. Samēn, tas kurs ūdzi. Nav savu. Piece of pro. Vien kill double japs. Nē, protams, viens creeps bija. Paldies tam, kas to izdarīja. Ko? Panu es neiet, kanoju. Šakot, izlēk stīļ. Vērtījums tur. Jā. Prom. Kāpēc tā valdīts kaut kas? Malas. No sāna, tur nāk viens. Nu, to vien paņem. Moš. Oh man, middle tower denied. How can I afford wards now? Life stealers. Bottom tower is under attack. Oh, is not sold by this. Ah, yes, great, yes. Your top tower is Monte under attack. Don't think ill of me. Es nesaprotu, man bija ieslēgts par blade mails. Man tikko uztendis šaušana vajag. Blēt, kas tas bija? Pūlis. Jūs trīs, jūs divi. Pakaļā. Dupsē bāzi. Returned this. Kur jūs? Yes. Your middle tower is under attack. Didn't die. Tos kā ten hos. Dire structures are fortified. Ej, es negribēju. Nice. Man stāns vēl būs, ble. Beidz es rage. Man izdrazīs. Es tāk šo palaistu, var atkārt kāšu, un tas uz tiem spēju. Es izdaru 400 damage, nu. Vai ne? Nē, viņš jau teica, bet tas tur slēgs rauni, kas nav, pretpārnās, vienkārši viens pisek. A tā vecīt. Ej, pagatai, desa ir kājas? Nē, caurumi. Jā, caurumi. Nu, ko caurumi? Satupstīti, tek, asins. Es nezinu, ka es saku, nevaru iebraukt. Man labs plaks izpār, tā kā tās ir. Tas ir gods, labs plaks. Nevajag mani. Neviens man nekā. Brisels mums jau zvērts. Pie 2000 dzīvī, tagad jau mazā. Kas man tikās? Tūkstotis sešas. Nē, nu. Komandas cīņās, viņi prīžiem baigi fēlu. Brīsīlīt, pārāk pagadām resnākais.
Nu, no, viņam jau lietuva būs tās rastu. Man tūlīt nē, bet man bija dārgākais item tevi. Ja man jungle netīrīs ārā, tad tūlīt būs. Nebūs. Es netīrīšu. Es mums tad ātri skrienu, zai visu. Blink dagger. Man būs visēcīgākais tas tankojums. So būšā mā jungle. I come to land. Jūs nekad nebūs ietā brīdī. Tu kādies regents, es pie tevis pasēdēšu. Nē. Bottom pusho mums. No Iron, bro. Tev prie tevis iet. Jā, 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 redzēju, redzēju. Tas jau disīts ir. Viņš noteikti vārdu liks šit. Un dabūju ult no viņa arī. Dabūna tā... Dei vārdu liet. Ej, vai, vai. Spermen nemaz, pavīdu priekš. Man čādīgs. Mhm. Man lēdz pīlēšanu. Es kāpāju. Bļa, tu izcīt no akuļa domas. Bota mums izpašot ten. Pirīt. Atstāsim. Hey, you guys doing some great work, forget about it. Cic. Viņš aizžam par ritikā. Nē, nepaņemam kalniņu. Viņš diez novārdoja. Uz kalniņu. Kad vajag nopirkt kaut ko vajag? Šita vajag, es teicu, vajag divādi nopirkt. Daj, super, nopirkt. No, no. Es izlučos, ka es būšu super. Super nopirkt. O, oh, labs, un es varam top tower denier. Fui, bottom tower. I fear no beast. Augšu pušo, lai šķiet. Your bottom tower has been denied. Vispār jāiztāk par tevi. Tu, tev ir blinks? Jā. Divārts, jā? Your top tower is under attack. Bija, bija. Zināt. Zināt, ka viņš tur mūs. Wow, tik traks damage. Ko tu gribēji, tas ir laivstī? Un ko tu ielīdi tik stūvi? Viņš ielīja tajā botā. Range krīpā. Nenosit pātru. Viņš pats sevi... Viņš pats sevi nosit. Viņš man nosit. Vienkārši pa mani sit un visu. Viņš man gandrīz novāca. Es zinu. Es pamanīju. Es pēr garumu vēl pirma. Midotai pušo baigi. Vači ir esens, bet viņam armors nav. Defo, midotai. Nav te... Abdē man nauda maz nav tepē. Saistot portēšos. Oranžā trasā vraikums no bakta mīt uz midu. Uz mida pusi. Mugur. O, blē, topā nekur esot bars. Nu jā, nesaizgāju prom. Defendot. Viņš aizmas. Vajag ātrumu? Nē, tagad nē. Tagad nē, jā. Vispār. Ai, vajadzēt denājoties paspēju. Vai to ātrumu viņu? Neiedomājos. Redzēt, jau viņa vajadzēja. Nice. Tu trīs no zekas. Jā, tā kā cīt. Man stanam tikai. Šitā ņemam. Kas bija? Viņa piecins man ir, ka mieri gaži. Dors. Bet vēl man labu stanu. Varam rūpīties. Dabai tarasu? Jā.
Mums topā viss tauri vēl, uz aibis, bļā. Kas ne topā bija? Cepums jums. Mēs. Cepums jums. Mēs tur kādu varēsim ar to? Nezinu, man. Pirmās tāns. Jajaj. Kur lifestyle var spēlēt? Nezinu, bet tas bija tās nesmūksts un gejģis, mēs. Par krīpē. Es tevi atnaistu pakšu kipkoju, bļā. Paga man! A, Brisul. Brisul. Ults man ir. Viņš tā kā aizmet. Tā kā asku, bļā. Nelai, viņš jau vajadzam. Nu, kurš tu tur ir? Proti. Viņš neģelpo, un jūs esat 5, tad jau pat uzkrūju. Vai nu viņš stulks, vai nu illusions? Illusions arī. Tas ir illusions. Nosatīsim. Vēprīsas. Mhm. Jūs varam būt jau kukukukuk. Kā jau kas cik tevi pulis vēlēt? Sānā vēl. Es Varēja ātrāk izmantot neredzamību. Mirana. Ak, dievs. Kur tu bēdi? Malas. Viņam bloodstones. Viņam sen jau ir bloodstones. Svapo, svapo jau. Ej, dievs. O, smuka. O, smuka būt. Nice. Radiant killed Roshan. Radiant killed Roshan. Oh, no lobby. Tris, tad būs tāds, viņi var easy nokļūt. A, padomājiet, ja es tāku, tad viņa kāds, kas jau uztais tāku, kad viņam nav mana, piemēram, kopi. Tad viņš nodzīvos tikai vienu reizi no Rošas ir. Ja viņa var... Viņš jau atzīmst otro reizi. Pirmo reizi viņš viņu jānosīt, otrajā viņam vajag visu mani izpist. Viņš jau tā uz vietu, kad tu būtu viņš izģi. Viņam jau mana, bļakas, septiņas. Tā pārstā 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 The top tower is under attack. Disruptors, stones. Dire structures are fortified. Man nekārši noēdu. Vienos varēgs šīt. Nice. Oh no. That's a two-fight. Oh yeah. Nah. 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 Cooldown. Five dealers, not quite steepers. Nu, ko tu vispār tur augšā dod? Man cooldowns telpa, tam es bija tower pušojot stresergā. Mums tāks min tower pušo. Zinu, es tev nevar telpa, bet tas ir grīt. Nu, tu tur viens tāpat nekā neizdarīs. Labāk, tev paliec pušot, nāk. Nu, viņi tāpat reiz paņem, bļa viss. Nu, es tāpat esi izjāc. Man jāņem jāt atkār. Hello, we needed that middle racks. Your middle barracks are under attack. Your middle barracks has fallen. A wizard should know better. To nosprāks tur. Man tur apušā tāpat izdarās. Tur nav neviena. Kā tas nav tikko atdzīvojis, tur pidras. Bet viņš tur nav. Nu tagad viņš tur ir. Kuram mierīgi varēja tikt. Es mēs, bļēt, trīs sitienas, tad tam būtu tiekšā. Блядь, не то ухи, я в пустоцепе.
Sakarovs? Nē, bijis, nesen. Neviens samaks. Ak, Dievs. Slapoj. Your top tower is under attack. Your top tower has fallen. Šitās jāspēks nos. Ir. Man vajag nopirkt lietus. A-a. Lietus? Lietu. Šitās jāspēks nos. Ok, vienreiz ir. Ok, tā mani stans. Mani stans, mani stans. Remember that top tower you like so much? Nice. Sotars, tu tā noj. Pilsim dudes 3 damage. Your top tower is under attack. We're detecting high levels of sarcasm, Captain. Man arī vien ļoti notiek. Man liek aiziet uz šopu. Tops, blē! Blē! Jopan, jo. Your top tower has fallen. Lifestealers un Storms, man nav ko tur iet iekšā vienam. Vienam. Kur ir te manis? Lē, nenovāca, kur ir te? Un tad ko tu sūt viņu? Lifestealers. Lifestealers. Vai tas ir, ka viņš pieklu būtu? Viņam ir nozūta, tā nevajag. Pārmest. Viņš dabūs speed un kaut kas. Nē, nebietni! Nē? Tam ļoti. Tu, blēd, mirsti. Tu pa jaubāt. Jēba. Es nekoju. Vai skiet pie jums? Jā, es mū. Man skiet pie jums. Paldies, man izglābi dzīvību laikam. Man arī. Man prieks! Es nomirs. Mūs venga. Suka so slow. Ak, Dievs. Stāns, bet. Palūrāt šito. That's a twofer. Pardon the interruption, sir, but it's a phone call from your middle. Dire structures are fortified. What the fuck? Es ieblinkoju. Ej, viņi visi tur. Es zinu. Bottom, sorry, the middle tower is under attack. The bottom is, it was dirsa, bet jau mīd arī dirsa. Nu, dirsa. Tak tā pat dirsa. Tekas ir dirsa. Bet skabļāvāju stīlērs, malka. Your middle tower has fallen. Your middle tower is under attack. Middle tower, take it off your Christmas card later. It's gone! Toma, pēd, viņš aizmuka, blē. Domāju, krāšu, domāju, domāju, domāju. Got in himmel! That's a twofer! Nu, blē. Viņam auto taksi. Your ancient is under attack. Ancient. Es depo šreid. Pušoj, pušoj. Depo. Your ancient is under attack. Davai, davai, paņest, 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 paņest. Ej, palīgā depo, uzbrukt, es depošu. Un sāc viņu jāvietas. Meks. Teleportējies prom. Ah, Dievs. That's a twofer. Nē. Protams, pārši, blē. Fucking lifestealers, tak ir OP. Ja viņš dabū un itemos, blē. Es vispār, ļa 12 reizi jau nospratu. Ja bottom mums mēs. Mhm.
Tu game aizbija ahujien, bļet, tagad, ne? Kas tā man? Cik tev ātri nonis? Viens, sīpiens vai viens, tas ultimotus, nezinu. Kas tev paņēms tev? Jā. Jā, viens. Viņš ingaši piekāpārtējās. Viņš tev vienkārši pārūdē pāra ar ūtumu. Paties, turķība, kad cik tev damiši viņš taisīja ar ūtumu. Nu, man bija 500, ne, 600 dzīvi. Pavlāja to turs ūdu pati. Jā. To paskaties. Viņam arī ir Dagons, varbūt viņš tev Dagonu nosir. 8, 16 damage, kīs tev. Kilos mēs viņus liekam galvenais. Midā. Nu, viņi uz leģiem. Uz leģiem ritī, jā. Defendoju, defendoju. They're attacking the big block thing. Nelēnēt puģam priekšu. Your ancient is under attack. Jūs esat neredzami. Visiem pritimiem, blē, jūs tā liekas miljonārs skalbašos. Anlet. Kur viņš dabūja dzīvības, jā. Your bottom tower has fallen. Nice. Mēnās ātri pabeigt. Your ancient is under attack. Bule. Your ancient is under attack. GG, please, do you enter? Good guys win. GG. Ah, bless this. Mauka. Bet laiks man tikai 4 reizes vai 3 atlicis bija. Tik. Uztiet, cik tas vispārējais nosprāt. Par to pie. Es jau biju pēc tam, ka viņam ferma bija sākumā, vispār viņš man nevarēja atlicis. Un tik es reizes man. A mēs punktus epizodējām? Nu jā. A kāpēc? Tāpēc, ka, blē, mēs papisām. Nē, mums vēl 4 mačēji spēlē. Vēl 2 man liekas. Ā, jā, mums jau tīma nav. Ā. Mums vairs tā individuāli neskaitās, tagad tīmam punkts skaitās. Man no pārti izmet. Jā, man arī. Uztājas tad kaut kas. Lai nu kā, man tā ir pēdējā. Tā. Nu tad jau jāspēlē parastais rankit nevaru.